Latvijas spēlētājiem, kārtējā spēlē Latvijas bērnu jaunatnes čempionāts Latvijā un 18 grupā. Šajā spēlē tiekas Hokeja skola Rīgā un Lipājas sporta spēļu skolā. Šo spēlē tiesās Thank you.
Jā. Vārtus Rīgas komandas pavadu Antons Rucovs, 9. numurs. Thank you.
Rīgas spēlē pirmā sastāvā. Patrik Vitoris ir no uzdomā minūtēm darājīts Rīgas komandas spēlētājs Davids Jūmiņš, 17. Mārķis. Good job. Good job.
Timo. Thank you.
Tāpēc ir jūs jau mājas drāmatās, nevajagas mīkstāmas spēlētājs, Mārķis Pēpinis, Bārkārs 23. Novodas. Vārtas, pirmais komandas labāko, Maksims Suškins, 7. Numurs. Asistenti Vladislavs Nazārovs, 23. Numurs. Un Oļegs Ļašenko, 96. Numurs. Pirmā perioda, pēdējā minūte. Tu ko nevar būt?